Valdība vakar atbalstījusi valsts budžeta likumprojektu, kurš jau rīt, saskaņā ar iepriekš apstiprināto grafiku, tiks nogādāts izskatīšanai Saeimā. Salīdzinājumā ar iepriekšējo gadu šim gadam budžetā paredzēts gan ieņēmumu, gan izdevumu palielinājums par vairāk nekā 2 miljārdiem eiro. Vai šajā budžeta projektā ir izdevies pienācīgu uzmanību veltīt visām pašu noteiktajām prioritātēm? Un kā tiesiski atrisināt situāciju ar pārvadājumu jomā atklāto karteli? Dažādi temati mūsu šā rīta sarunā ar premjeru Krišānu Kariņu. Labrīt. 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 Vispirms, gan mēs vēlētos tiešām vaicāt par traģisko zemestrīci Turcijā un Sīrijā. Tur jau vairāk nekā 8000 bojāgājušo kopumā tiek ziņots, pieļaujot, ka, protams, šie skaitļi vēl tikai augs, jo ļoti daudz cilvēku, diemžēl, ir iesprostoti. Ziema, sarežģīti laikapstākļi. Cik mēs zinām, tad Latvija plānojas Turcijai piešķirt finanšu palīdzību 70000 eiro šo seku mazināšanai. Kādu vēl humāno palīdzību mēs varētu arī uz turienu sūtīt ārpus naudas, vai arī tas ir aplēsts? Es domāju, ka tur būs visas iespējas. Tas varētu teikt, nu pat tās notiek vai joprojām notiek. Mums arī glābšanas dienesti bez valdības lēmumu jau cilvēki nosūtīja, kas ir nu, Eiropas glābšanas vai palīdzības ietvaros jau ir Turcijā un strādā. Mēs tagad vakar pieņēmām lēmumu naudu. Es domāju, mēs skatīsimies, kas vēl būtu jādara. Mēs sadarbojamies ar Turcijas varas iestādēm. Viņi piepras un pasaka tieši, kas ir vajadzīgs, un mēs palīdzam. Nauda ir, varētu teikt, tas pirmais un vienkāršākais, jo tas palīdz apmaksāt visas vajadzības, kas caur Sarkanā krusta un citas organizācijas ir. Bet es domāju, šī traģēdija viņa ir grūti aprakstāma. Mēs vērojam gada gaitā, ka Krievija bombardē mājas un var redzēt uzbrucējus un var redzēt, ka tā lieta nāk. Bet Turcijā cilvēks naktī guļ un zemes trīc pēc zemes trīcas. Un tas ir viens mirklis, kad tiešām mājas sabrūk. Sakiet, lūdzu, vai jebkāda vispār palīdzība arī Sīrijai tiek apspriesta? Tiek šobrīd, cik es saprotu, tie reģioni, kur ir vissmagākas kārti, nav tieši Sīrijas valdības kontrolē. Tur nu, politiskā situācija ir nedaudz citāda kā Turcijā. Ja būs tāda iespēja, mēs arī tur sniegtu palīdzību, jo tā humanā traģēdija ir grūti aprakstāma. Par budžetu. Daudz prioritāšu visai dāsnas atbalsts, kā arī esat pats teicis, mēs esam runājuši ir arī sociālajai palīdzībai tajā skaitā, tāpēc ir deficīts 4,2% no IKP. Aizsardzība, iekšlietas, izglītība, veselība, daudz šo jomu ir noteikti katrai no tām varētu dot vēl vairāk naudas, es pieļauju uz parādu rēķinu, vai tomēr maksimums ir sasniegts jau šobrīd izdevuma pozīcijā, kā jūs teikt? Nu, es neredzu, ka mēs šī gada budžetu vēl varētu tur jebkādā veidā nopietni grozīt, jo naudas, kuras mēs veltam viena daļa no tā, protams, ir aizņemta nauda. Jāsaprot, ka mūs no deficīta, mums ir tas saucamais strukturālais deficīts, tas, kas gadu no gada atkārtojās, tas mums ir paredzēts tikai 0,5% apjomā. Tātad krietni samazināts. Kas mums palielinās, ir ļoti daudz vienreizējie izdevumi. Pārsvarā tas ir aizsardzībā, tas ir nu, kas saka, militārām vajadzībām un arī iekšlietām. Tur ļoti daudz ieguldījumi tiks veikt mūsu spēju stiprināšanai. Un vispārējais, protams, ir, mēs esam skatījuši uz iespējamām papildus naudām un viņas virzījuši tām mūsu prioritātēm veicot ekonomikas transformāciju un trīs lielākās pozīcijas, kuri papildus nauda. Pirmā ir aizsardzība, otrā ir veselības aprūpe un trešā ir izglītības sistēma. Par šīm pozīcijām tad arī parunāsim detalizētāk. Veselības nozara ceļa trauksme un stiprus vārdus Lietuvā saka nāves spriedums esot parakstīts valsts apmaksātāja veselības aprūpei. Runājot par rindām, par medikamentu pieejamību, par speciālistu pieejamību, jūs atbildi. Cik pieejama būs valsts apmaksāta medicīna iedzīvotājiem šajā gadā? Es uzskatu, ka mūsu valsts apmaksātās medicīnas sistēmā ir nopietna problēma. Un tā ir vairākā tikai nav tā dziļa strukturāla problēma. Mums ir slimnīcas tīkls, kas ir neefektīvs no naudas un cilvēku resursu izmantošanas viedokļa. Mums ir tarifu sistēma, kā tiek apmaksāts, kas nav caurskatāms, un viņš arī ir jāreformē. Mēs liekam un liksim papildus naudas. Pēdējos gados tur ir nu, ik gadas gandrīz vai pat pāri pa 100 miljonu, šogad 85 miljonu, vēl papildus nav tiek. Veselības aprūpes budžets ir izaudzīts 1,6 miljardiem eiro plānot šogad. Bet kas tagad ir jādara, ir sistēma jāsāk kārtot, jo mēs nevaram, kā sabiedrība, mēs nevaram atļauties likt naudu vairāk un vairāk neefektīvā sistēmā. Mums būs jāliek vairāk naudu, bet sistēma ir jāsakārto, jo tās grūtības, ko mēs dzirdam nu, slimnīcās, un tā jau nav tikai
naudas grūtība, tā ir arī organizācijas grūtība. Mums ir jāpārskata vispār, kā šīs iestādes tiek pārvaldītas. Mums ir šīs padomas, kur arī es pats brīnījos, nu, skatoties sižets, ka padomas locekļi faktiski nezin, kas notiek slimnīcā. Un te jautājums, vai mums vispār tāda slimnīcās šie cilvēki ir vai nav nepieciešami ataugot, vai tas vispār kaut ko uzlabo. Tātad šeit ir ļoti daudz fundamentāli jautājumi. Mums jauni ministri, viņi nāk ne no veselības nozares, bet kā varētu teikt, kā menedžers. Un tiešām ir strādājis ilgstoši tādā jomā. Tas ir tas talants, kas mums ir nepieciešams. Mums Mendelsons kundze būs jāatbalst ļoti smagās reformās, kas beidzot ir arī šajā smagās reformas. Jādara. Vai tas nozīmē, jūs sakat, mums ir neefektīvs slimnīcas tīkls, vai ir domas mazināt slimnīcas skaitu Latvijā? Nē, skaidrāk definēt, kurš pakalpojums kurā slimnīcā ir. Šobrīd, teiksim, kā ir, mums uz papīra daudzās slimnīcās skaitās pakalpojums. Pa to, ka viņiem skaitās pakalpojums, viņi saņem valsts finansējumu. Arī ārsti tad brauc, varētu teikt, no Rīgas pārgulēt atsevišķās no reģiona slimnīcās. Tur skaitās uz papīra, ka ir pakalpojums. Pacientus ved, balstoties uz sarakstu, bet reizēm ir tā, ka to pakalpojumu nevar sniegt. Varbūt ķirurgs ir, bet nav anesteziologs. Anesteziologs ir saslims vai tikai viens vai divi vai pensionējies vai ir atvainājumā. Un efektīvāk būtu to pacientu pataisno vest uz lielāku, varbūt rusu tālāk uz ielo reģionālo slimnīcu. Lielajās jau arī slimnīcās lielas rindas. Rindas ir tāpēc, ka ir ļoti daudzi speciālisti, kuri neusturās visu laiku lielā slimnīcā, bet salas sev algu, varētu teikt, braukājot apkārt. Tā ir līdzīgi, kā mums ir skolas sistēmā, ļoti neefektīva sistēma. Tā slimnīca sistēma mums ir neefektīva. Mums ir izcili ārsti, tiešām izcili ārsti. Mums ir izcils medmāsus. Mums nav problēmas apmācībās un cilvēku kvalifikācijā, bet mums ir smagas problēmas šo kvalificēto cilvēku darbu organizēšanā. Nu, lūk, un tur ir jāpievērš uzmanība. Sistēmas optimizācijas, vai, lai cik tas neskanātu, jo banāli nodarās termins, bet sistēmas sakārtošanas, piespicēšanas jautājums tikpat labi arī uz izglītību tiešām attiecas. Jā. Jo, kā mēs dzirdējām, tad pēc sarunām starp arodbiedrību un ministriju, nu, tomēr šī streika iespēja netiek noņemta no dienas kārtības, jo nav pirmkārt zināms īsti par finanšu visiem avotiem līdz galam. Un otrkārt, kā mēs ar Rudolfu Kalvānu no izglītības vadītāju asociācijas šorīt runājām, tad arī vēl tās viena no tām iezīmēm ir, ka faktiski skolotāji jūtas kā ķīlnieki starp diviem politiskiem līmeņiem, kā viņš teica, starp to, ko var darīt pašvaldības, kādas ir to kompetences un pilnvaras un ko dar valsts. Un šeit skolu tīkls kā priekšnosacījums algu jautājumu. Ja, es arodbiedrības labi saprotu. Mēs esam ar arodbiedrībām strādājuši un turpināsim strādāt. Arī Čakšas kundze ir diezgan intensīvi ar skolotāju arodbiedrības pārstāvjiem strādājusi un turpinās strādāt. Bet lai mēs varētu palielināt algas, mums naudas avots ir jaņem no pašas sistēmas. Un ir aplēstas, ka tur ir diezgan daudzi desmiti miljoni, kur veicot zināmas pārmaiņas, kas ir faktiski ļoti labi zināmas, kas ir jāizdara, ka tur būtu pietiekami liels ietaupījums, kas ietaupījuma rēķina skolotājiem būtu lielākas algas. Un es aicinu jebkuram paskatīties, cik no budžeta mēs veltījām izglītībai proporcionāli un cik Igaunija veltīja. Viņi ļoti salīdzināmi. Mēs neizdodam mazāk, mēs iespējams pat izdodam nedaudz vairāk. Igaunijai divreiz lielākas algas, mums ir divreiz mazākas algas, bet viņi ir sakārtojuši savu skolu tīklu. Tā centralizēt to darīt? Centralizētāk vadību? Viņš ir jādara ar skaidriem uzstādījumiem pašvaldībām, jo redz, mums ir valstī ilgstoši tā problēma, ko daudzi nesaprot. Pašvaldības veido skolas un tad piestāda rēķina centrālajai valdībai, lai samaksātu algas. No, centrālā valdība saka, jūs pieņemat pārāk daudz, un pašvaldības saka, dodiet naudu. Un tad, protams, tie nabaga skolotāji pa vidu, bet ir valstī un pašvaldībām beidzot ir jāpienāk pie vienošanās. Jo, ja mēs to tagad nedaram, mums nebūs kvalitatīva izglītības iespēja Latvijā. Un tā ir viena traģēdija, kas ir šobrīd. Mums ir bērni, kuri dzimuši, kas dzīvo lielākos reģionu centros. Viņiem ir ļoti laba izglītības iespēja. Rīgā, Valmierā, Liepājā, Jelgavā. Ja tur bērns ir piedzimis un aug, ļoti labas izglītības iespējas, ja tik pats ir kaut cik motivēts. Kas to grūdien dos vietvarām ar centrālo varu? Grūdien dos izglītības ministrija.
grūdienas ir jādod izglītības ministrijai. Un tas grūdienas būs caur ļoti skaidriem kritērijiem, kas tad skaitā skola un klase. Cik viņai jābūt lielai vai mazai, ko mēs kā valsts varam atļauties. Jo tas ir izdarāms, bet mums visur cauri, mums ir pretestība pašvaldībās, pretestība no arotbiedrības, no jebkādām maiņām. Visi grib dzīvot labāk, bet tad ir jāmaina, ko mēs daram. Nu, ja es gribu ātrāk skriet, es nevaru sēdēt uz dīvāna un ēst pīrāgus un teikt, es gribētu ātrāk skriet. Man vajag celties no dīvāna, ēst mazāk pīrāgus un sākt reiz trenēties. Un tas pats mums jādara ar veselības aprūpes sistēmu, ir jāsakārto un izglītības sistēmu. Man ir divas ministres, kuras ļoti spējīgas, un mums būs tagad viņas jāatbalsta, lai viņas varētu izdarīt šo darbu. Pabeidzot jautājumu par izglītības nozari, arotbiedrība tomēr lems par streika atjaunošanu. Kāda būs valdības rīcība? Valdība, mums jau nav no kurienes nauda papildus ņemt, ko mēs atņemsim no aizsardzības spēkiem, vai mēs atņemsim no veselības aprūpes, vai mēs atņemsim no ugunsdzēsējiem naudu. Nav jau tā. Tātad var jau runāt par streiku, bet labāk ir runāt par to, kā arotbiedrība var palīdzēt atrisināt šo problēmu. Jo arotbiedrībai ir ļoti labs un pozitīvs spēks. To var vai nu lietot tā destruktīvi, vienkārši sūdzoties, vai palīdzēt ar saviem ieteikumiem, jo arotbiedrība faktiski ļoti labi saredz situāciju. Un viņi var būt valdībai un pašvaldībām ļoti liels sabiedrotais. Gal beigās, kā kadros mēs redzam bērni, aizmirstam, ka izglītība nav par pašvaldību, nav par valstu un nav arī par arotbiedrību. Izglītība ir pa mūsu bērnu nākotni. Un par to es iestāšos visos gadījumos. Viena no ļoti būtiskām tādas pat tuvākas nākotnes tēmām – enerģētiskā neatkarība. Un skatoties ne tikai uz nākamo ziemu, kas bez šabām arī iezīmēsies ar to, ka mums vairs nebūs tā kā šajā sezonā iepriekš no Krievijas iesūknētās gāzes, arī daudz, kas mainās attiecībā uz atjaunīgiem un citiem energoresursiem. Šajā kontekstā Skultes sašķirinātās dabasgāzes termināļa liktenis. Kāds tas būs, kā jūs skatāties, Raimunds Šudors, ministrs nozares, bija paziņojis, ka gala lēmumam par termināļa tālāku virzību februārī vajadzētu būt. Tiks pārvērtēta tā nepieciešamība veidot savu šeit uz vietas termināli vai tomēr sadarbojoties ar dienvidiem un ziemeļiem? Jā, atceramies, Saima ir pieņēmusi likumu, ka šādam terminālim ir jābūt. Tātad, ja Saimā rastos diskusija, ka pēkšņi mainītos domas, tas būtu man samērā negaidīts pavērsiens. Klimata enerģētikas ministrija tagad izvērtē potenciālā ieguldītāja vai attīstītāja nodomas redzēt, vai prasīs kaut ko no valsts, cik prasīs no valsts, ja pras, un vai tas ir vai nav atbalstām, un meklēs veidu, kā mēs šādu termināli varētu uzbūvēt. Ir indikācijas, ka prasīs no valsts? Sākotnējās indikācijas, tas ir pašā sākumā, jā. Jā, bet tagad? Es izlasīju vēstuli, ko atsūtīju man un citiem, viņš ir pilnīgi bez cipariem. Un tā ir tā interesantā lieta, kāds kaut ko piedāvā darīt un nevar uzrakstīt mels uz balts, ko te grib. Un te man liekas atkal, man ir vienkārši bažas, un es nepieļaušu to, ka kāds no malas raustīs valsti un nodokļu maksātājus aiz degunu. To es nepieļaušu. Tātad, ja šis investors pieprasīs neiespējamo, tad tas netiks atbalstīts, un tad valstī būs jāskatās, kā valsts pat varētu būvēt. Tad riski par neadekvātiem slogiem valstī? Neadekvāti, piemēram, kaut kādas tur privātās garantijas. Valsts negarantē jebkuram uzņēmējam peļņu. Mēs negarantējam nevienā nozerē. Un kāpēc tagad pēkšņi šajā gadījumā? Tātad, ja meklēs garantēt kaut kādu peļņu vai ko tamlīdzīgu, tas vispār ir izslēgts. Un es neizslēdzu iespēju, ka beigās šādu terminālu būvēt pati valsts, ka tas varētu pat izrādīties visizdevīgākais variants. Šāds variants šobrīd konceptuāli tiek arī gatavots, ka valsts būvēs LNG terminālu? Es domāju, ka Klimata enerģētikas ministrija šobrīd izskata visas iespējas, kādas varētu būt, jo viņas uzdevums, ko Saime faktiski uzdevums, ir gādāt, ka šāds terminālis ir. Tagad mēs skatāmies, kā mēs šādu terminālu varētu uzbūt. Cik ilgā laikā varētu kļūt skaidrs? Mums ir, kā jaunais ministrs teica, šī mēneša laikā nāks uz valdību ar analīzi, un es sagaidu arī ieteikumu, kā mums rīkoties uzbūt. Mūsu laiks iztēk pavisam ātri, bet burtiski divos vārdos. Pasažieru pārvadājuma kartelis, ko darīt, lai tā vairs nebūtu? Bet tiešām rezumējot jau. Tā
tautas valodā runājot, ir kults un viņi ir jāiztīra.